Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā draudīgo situāciju, Latvijas vēstniecības Ukrainā darbinieku ģimenes locekļi ir aizbraukuši no valsts. Latvijas ārlietu ministrija šodien arī atkārtoti aicināja Latvijas valsts piederīgos izceļot no Ukrainas, ņemot vērā iespējamus avio satiksmes sarežģījumus. Atsevišķas aviokompānijas jau paziņojušas par lidojumu pārtraukšanu uz Ukrainu. Pašlaik esam sazinājušies arī ar mūsu korespondentu Gintu Amoliņu, kurš atrodas Kijevā. Sveiks, Gintu. Saki, lūdzu, kāda ir situācija šodien Ukrainā? Izskanot sevišķiem brīdinājumiem par drīzu drošības apstākļu sāsināšanos. Labvakar, skatītāji, tiešām politiskajā līmenī gan Ukrainā ir diskusijas, gan starptautiski šobrīd īpaši aktuāls arī par gaisa telpas slēgšanu, par to, vai Ukrainas gaisa telpa paliks atvērta lidojumiem. Pašā Ukrainā šodien notika sarunas apspriedzes par to un tika nolemts, ka un arī noraidīts tas, ka Ukraina gatavotos slēgt gaisa telpu, bet kā jau minēja Nīderlandes avio kompānija KLM kopš vakardienas paziņojusi, ka uz nenoteiktu laiku pārtrauc drošības situācijas apsvērumu, drošības apsvērumu dēļ lidojumus arī dažas citas avio kompānijas to apsver. Vienlaikus, ja runājam par notiekošo pie Ukrainas robežām, šodien pienāca ziņas, ka ir manīta Krievijas karaspēka kustība, tanku pārvietošana pie Voroņežas, kas atrodas ļoti netālu no Ukrainas austrumu robežas. Tajā pašā laikā šeit Kijevā man aiz muguras atrodas mans Maidana laukums. Šeit situācija vismaz uz ielām to satraukumu tik ļoti nejūt. Mēs parunājām šodien arī ar cilvēkiem šeit Kijevā un viedokļu un attieksmes par notiekošo gan starptautiskajā arēnā, gan pie robežām, gan iespējamiem draudiem ir dažāda. Lūdzu video. Nedomāju, ka ir pamats baidīties, taču tas mazliet satrauc. Bet armija mums ir laba un spējīga. Satraukums, protams, parādās, jo medijos televīzijā par to runā. Taču nevar teikt, ka mēs ļoti pārdzīvotu. Jebkurā gadījumā esmu gatavs viņam stāties pretim. Mēs jau zinām, kas tas ir, esam pieraduši. Skatīsimies, kā izvērtīsies situācija. Mans viedoklis ir tāds, ka tas ir izdevīgi gan Krievijai ekonomiski, jo ir tāds izteiciens seko naudai, gan arī ASV, jo zinu, ka Baidens zaudēs reitingus un vajag kaut ko uz kā to celt. Putinam tā ir uzmanības pievēršana. Tas saistīts arī ar naftas un gāzes cenu celšanos. Es cenšos nesatraukties un ziņas neklausīties. Mani tas viss uzvelk, bojā garastāvokli. Es pati tur neko nevaru mainīt, tādēļ palīdzu pati sev kā varu. Protams, ir satraucoši, nemierīgi. Cenšos domāt par kaut ko labu. Ja godīgi, tam īpaši nesakoju līdzi, bet esmu par to dzirdējis. Tādas īpašas panikas man nav. Ja būs, tā tad būs. Ja nebūs, tad nebūs. Tāpat arī līdz šim dzīvojām. Protams, gribētos, lai visur būtu mirs. Ko gan vajag? Lūk, saule, debesis, zeme. Nesaprotu, kas ir jādala. Zeme ir viena visiem. Tādēļ mēs visi vēlamies mieru un laimi mūsu bērniem. Man aug mazbērni. Negribētos, ka viņiem jāiet karā. Mazdēls aug jau 16 gadu. Meita arī pārdzīvo, ka tik viņai nav jāiet karā. Protams, ja vajadzēs, tad neko. Bet cerēsim, ka viss būs labi. Tāda vienīgā cerība. Jā, tālūk, Ginte, tevis aptaujā tie Ukrainas iedzīvotāji, bet kam uzmanību pievērš Ukrainas mediji, vai to var mums nokomentēt? Protams, Ukrainas medijos tiek runāts par dažādiem šī situācijas aspektiem, gan gaisa telpa, gan starptautiskās sarunas ASV, Krievijas sarunas, tāpat arī vēstniecības un diplomātu un darbinieku ģimeņu evakuācijas. Bet, protams, jau rītdien Kijevā ieradīsies vizītē Vācijas kanclers Olafs Scholz un līdz ar to lielu uzmanību būs pievērsta šīm sarunām. Pēc tam otrdien viņš dosies uz sarunām Maskavā. Jā, paldies, Ginta. Mūsu kolēģis Gints Amoliņš šobrīd tiešraidē ziņoja no Kijevas Ukrainā par to, kāda situācija šobrīd ir Ukrainas galvaspilsētā, kādas ir iedzīvotāja domas un arī to, kas gaidāms rīt, kā tad dzirdējām, rīt Kijevā ierodas Vācijas kanclers.